par tavu otru lielāko vai vienu no lielākajām dzīves kaislībām. Mūzika un man ļoti glēmo, ka tava kaislība ir rokmūzika. Futbols un mūzika man parasti iet kopā ar tādu, nu, ar populāro mūziku, teiksim, tā ar tādu dejojamo mūziku, un ar latiņu ritmos nedaudz, un futbolists un rokmūzika man kaut kā neslēdzās kopā, bet tavā gadījumā tas ļoti labi liekās kopā, un es saku, ka tu tam diezgan daudz laika atlicini savā dzīvē. Nu, mūzika ir vienmēr liela loma manā dzīvē spēlējusi, jo vienmēr sportisti daudz laika pavada autobusos, pārlidojumos, un tad jau ir kaut kā jau izkristalizējusies tā mūzika, kas man ir. Pirmspēles mūzika, tā mūzika, kas man ir pēcspēles mūzika. Kas ir pirmspēles mūzika? Katra reize savādāk. Man god vārds ir tāds rituāls, ka es eju kaut kā cauri savam iPadam vai kādai tur tai mūzikas ierīcei. Un katru dienu ir kaut kāds cits gabals, kas izraisa kaut kādas emocijas. Grūti aprakstīt šīs emocijas. Es neteikšu, ka es eju tur tā kā Jaunzēlandes regbists un sāku dejot vai noskaņojos nenormāli, bet tā amplitūda ir ļoti liela, ka ir arī spēles, pirms kurām es spēlēju absolūti depresīvu mūziku, un tas man kaut kādā veidā palīdz. Nu, The Nationals manā sācīs ir diezgan depresīva mūzika, un nu, citreiz patīk arī to pašu Johnny Cash, es ļoti daudz klausos, kas arī nav tāpat neliktos, ka tas iet kopā ar noskaņošanos kaut ko darīt. Es piefiksēju Facebookā, ka tu vai tava sieva bija iegādājušies uz Guns N' Roses reunion koncertu Coachella festivālā biļetes. Man liekas, to tā jau vien ir veiksme dabūt biļetes uz turieni, ja, jo tā ir loterija, kas beidzās 5 minūtes laikā. Un ja vēl zināms cilvēks no šajienes to dabūt, tu biji uz tur koncertu? Es diemžēl nebiju, ne, tāpēc, ka man darba devēja nepalaida, bet nu, es tagad gaidu, kad viņi būs Eiropā, nu tur jau nu, viņi no manis neatkartīsies nekādī. Bet kā notiek? Kā notiek Kaspara Gorka personā sarunas ar klubu vadību par aizbraukt uz rokoncertu? A, nē, nu es jau paviltīgo mēģināju, es jau tā neteicu, ka es uz rokoncertu braukšu. Un vienmēr jau ir vai nu kaut kādas, kā to saka, ģimenes apstākļu dēļ, tad ir kaut kādas force majeure, kad tev ir jāierodas kādā tiesā vai vēl kaut kur. Nu, slimības dēļ es parasti to nesaku, jo es tā ar slimībām nespēlējos un arī invalīdu stāvvietās es neparkojos principu pēc. Tas ir, varbūt, ja man ir kāda mājticība, tad tā ir varbūt vienīgā mājticība. Sportā jau bieži vien ir par kādas lietas, medaljonu noskulptīšanu pirms spēles. Es pieļauju, ka tik mājticīgs cilvēks kā sportists nekur vairāk nevar satikt, jo tas ir... Tas var aiziet līdz absolūtam absurdam. Manuprāt, Vaņinam ir, ja tu uzvelc viņa cimdus, viņš izmet viņas ārā. Tam mēs viņam vienbrīd vilkām visu laiku tos cimdus rokās, lai viņam būtu jāmet ārā. Es tā nekā, ka viņa sponsori nebija pārāk priecīgi par tādu izklaidu. Bet manuprāt, viņš ir mazliet mīkstinājis to savu mājaticību. Tavs rituāls ir mūzika tādā? Es, jā, man nekādas tādas. Man pat ir tā, ka mana vienīgā mājicība varētu būt tā, ka es piedomāju, lai man nav nekādas mājicības, jo man ir muļķīgi uzkarināt kaut ko uz, piemēram, kurā kājā es uzvalgu buci vispirms, vai man kāds pārskrien pāri ielai vai nepārskrien, jo man liekas, tad pēc tam jau tu tā kā mazliet sajūts prātā un sāc meklēt viņus vai tieši otrādi izvairīties no viņām, un tas nekad labi nebeidzās.